Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šorīt debesis daļai aizklāja mākoņu un pūš lēns līdz mērens austrumu puses vējš. Rīts ir silts, jo visā valstī gaisa temperatūra pārsniedz plus 10 grādus, un siltāks rīts ir valsts rietumos, kur gaisa temperatūra ir ap plus 12, plus 16 grādiem. Arī dienā būs silts, varētu teikt, ka pat sutīgs, jo gaiss iesils līdz plus 22, plus 26 grādiem. Vēsāks joprojām saglabāsies jūras, kā arī līča piekrastē, un arī dienā tātad būtīs lēns līdz mērens austrumu puses vējš. Arī Rīgā šodien mākoņu kļūs vairāk, un kādā brīdī arī ir gaidāmas īslaicīgas lietus, tomēr diena būs silta, jo gaiss iesils līdz plus 25, plus 26 grādiem, un arī vakars būs silts, jo gaisa temperatūra svārstīsies ap plus 20, plus 22 grādiem. Tālākajās dienās būtiskas izmaiņas laikapstākļos nav gaidāmas, bet trešdien nokrišņi būs plašākā teritorijā un daudzviet gaidāmas arī pērkona negaiss ar krasām vēja brāzmām un pērkona lietusgāzēm. Tomēr naktis būs siltas un dienas karstas. Gaisa temperatūra naktī uz trešdienu būs plus 12, plus 17 grādi, bet dienā gaisa iesils līdz plus 14, plus 27 grādiem. Vēsāks joprojām saglabāsies piekrastē. Ceturtdien nokrišņi būs nedaudz mazāk, tomēr arī vietām ir gaidāmas īslaicīgas lietus. Gaisa temperatūra naktī būs plus 10, plus 17 grādi, bet dienā plus 14, plus 25 grādi. Un šī brīža prognozes liecina, ka arī darba nedēļas izskaņā un brīvdienās nokrišņi pakāpeniski mitēsies, laiks būs sausāks, tomēr vietām gan nedaudz uzlīs un joprojām saglabāsies silts laiks.